Re, viss ēters ir te! Jā, un šobrīd mums ir izdevies sazināties ar Ukrainas ārlietu ministra pirmo vietnieci Emini Džaparovu. Es esam šobrīd video sazvanā. Good morning! Good morning! Labrīt! Labrīt! Dobrīdien! Good morning! Labrīt! Godā tie draugi! Good morning! So thank you for Labrīt. Paldies, ka sazvanījāties ar mums. Ir ļoti svarīgi runāt par to, kas šobrīd notiek Ukrainā. Pastāstiet, kā Kijeva pavadīja pagājušo nakti? Pagājušā nakts Kijevai bija viena no bažīgākajām naktīm, ja mēs runājam par Zaporožes AS ugunsgrēku Energodaras pilsētā, kas atrodas mans valsts dienvidu vienā no tālākajiem punktiem, jo okupācijas spēki vēlējās ieņemt šo pilsētu un pirms divām dienām tūkstošiem Ukraiņu parasti iedzīvotāji uzbūvēja, izveidoja dzīvo vairogu, lai neļautu iebrucējiem iekļūt šajā AS, un tas bija ļoti varonīgs žests. Tiešām šorīt izcēlās ugunsgrēks šajā spēkstacijā. Mēs aicinājām pasaules sabiedrību pievērst uzmanību tam, ka mēs esam kodolkatastrofa priekšvakarā, ja būtu sprādziens šajā AS, tas būtu 10 reizes stiprāks nekā Černobiļā, un cik es zinu, tad arī ārkārtas lietu ministrijas informācijā. Rīcībā esošā informācija norāda, ka ir izcēlies ugunsgrēks šorīt, un starptautiskajai sabiedrībai vajadzētu nekavējoties reaģēt, lai izvairītos no katastrofas, kurā mēs visi varētu tikt ierauti. Ir vēl vairākas atomelektrostacijas Ukrainā, un par kurām arī šobrīd pastāv bažas par to tālāko nākotni. Yes, absolutely. The tactics of Jā, Russian Federation Krievijas federācijas kā iebrucēja taktika, valsts, kas jau 9. Dienu bombardē un apšauda mūsu valsti. Tās mērķis ir pārņemt svarīgāko infrastruktūru. Pirms tam tika ieņemta Černobiļas AS, kurā notika katastrofa 86. Gadā citus objektus ir mēģinājuši okupācijas spēki ieņemt. Trakākais jau nav šie te ugunsgrēku un infrastruktūras ieņemšana, bet civiliedzīvotāju apšaude Černobiļas pilsētāju dēļ bombardēšanas un šaušanas 33 civiliedzīvotāji gāja bojā vienā no šīm te apdzīvotajām vietām, kurā tika apšaudīti civiliedzīvotāji no Krievijas puses, un mēs gribētu aicināt mūsu partneris, tā skaitā arī Baltijas valstis. Neaizmirst, ka mēs esam ārkārtīgi pateicīgi par to atbalstu un solidaritāti, ko jūs mums sniedzat, un mēs gribētu arī tāpat tās arī atgādināt jums, ka mums notiek pilna mēroga karš, ko ir uzsākus Krieviju un Baltkrievijas republiku, arī no Baltkrievijas republikas teritorijas nāk. Šīs te raķetes tiek raidītas raķetes un ir ciniski no Krievijas puses apgalvot, ka tiek veikta specoperācija, lai apstādinātu genocīdu. Ukrainā nenotiek nekāds genocīds. Un tas, ko Krievija mēģina panākt, tas, ko Krievija dara šobrīd, ir faktiski noziegumi pret cilvēci. Un mēs aicinām starptautisko kriminālu tiesu. Izmantot genocīdu novēršanas konvencijas pants, jo šajā gadījumā Krievija mēģina attaisnot savu rīcību ar šīs konvencijas prasībām, un ir miruši jau vairāk 10 civiliedzīvotāji, 20 bērni, no kuriem jaunākais ir 8 mēnešus vecs zīdainis, ir gājuši bojā. Mēs aicinām Eiropu saprast, ka uz tās sliekšņa notiek 21. Gadsimtā kara darbība, un mūsu prezidents Zelenska kungs jau ir to vairāk kārt uzsvēris, ārlietu ministrija
šobrīd strādā uz to, lai brīdinātu starptautisko sabiedrību par nepieciešamību apstādināt Krieviju šobrīd. Un, ja mēs runājam par Krīmas aneksiju, es 2014. Gadā biju spiests to pamest, es dzīvoju Krīmā pirms okupācijas. Un jūs tikko minējāt, un man bija nenovēršams sajūta, ka tas, ko mēs redzam šobrīd Ukrainā, ir nespēja atbildēt, jeb nepienācīgi atbild Krievijai uz tās darbībām 14. Gadā. Ja mēs nespēsim apstādināt Krieviju, atrisināt šo situāciju, iebrukums tikai vērsīsies plašumā, tāda ir. Iebrukumu daba, tātad, ja to neapstādina, tad tas kļūs lielāks. Jūs minējāt starptautisko kriminālu tiesu un tās izmeklēšanu, ka tiks uzsākt izmeklēšanu, lai noskaidrotu, vai Krievija nav veikusi kara noziegumus Ukrainā ar to bruņoto spēku ieviešanu. Cik ātrā laikā šāda izmeklēšana varētu noslēgties pēc jūsu domām, kādu rezultātu mēs varētu gaidīt no tās? Ir ļoti grūti paredzēt šobrīd, kā šis jautājums varētu virzīties šobrīd starptautiskās krimināla tiesas prokurori sāks vērtēt šī brīža situāciju. Uzskatām, ka šāda veida izmeklēšana noteikti būs objektīva un ļaus nonākt pie pareiziem secinājumiem no prokurora puses par to, kas reāli ir šeit noticis, jo šobrīd šeit notiek kara darbība, tiek veikti kara noziegumi, noziegumi pret cilvēci. Un tas mums ir tūkstošiem pierādījumi tam, kas šobrīd notiek ar manu tautu, ir daudzi video materiāla, kas runā daudz skaļāk nekā jebkura ukraiņa stāstītājs. Un es domāju, ka Krievi ir jāsauc pie atbildības par šiem noziegumiem gan starptautiskajā krimināla tiesā, gan arī kara noziegumu tiesā. Vakar notika otrā saruna kārta starp Krieviju un Ukrainu. Var lasīt dažādos avotos, ka abas valsts atbalsta humāno palīdzības koridoru izveidi. Vai jums ir kāda informācija, ka šādi koridori varētu tikt atvērti, jo cilvēki ir ievainoti un trūkst dzeramā ēdiena un citu eksistenciālu produktu? Jā, nu, viena no šī kara problēmām ir tā humanā krīze, kas pavada šo te kara darbību jau kopš 2014. Gada. Pusotras miljonas iedzīvotāji bija spiesti pārcelties no vienas valsts vietas uz citu, arī es tajā skaitā, un vēl ir apmēram miljons ukraiņi, kas ir devušies bēgļu gaitās vai uz citām valstīm ir bēguši, un mums ir tiešās robežas arī Eiropas Savienības valstīm, un tie ukraiņi, kas ir nobijušies no bombardēšanas un apšaudēm, kuriem ir liektas pamattiesības pie ūdenim pārtikas, tikai ir ierobežot kustības brīvība, nu, ir bēguši šīm Eiropas valstīm. Un otrajā saruna kārtā mēs jau runājam par ļoti praktiskas dabas jautājumiem par to, kā glābt šos te cilvēkus. Cik es zinu, tad šobrīd ir panākt vismaz pamat vienošanās, pamat izpratni par to, kā šāds koridors varētu darboties, un abas puses, gan Ukraiņa, gan Krievijas puses, līdz ar to mēģina izstrādāt precīzes principus, pēc kādiem šāds koridors varētu darboties. Trešajā saruna kārtā, attiecīgi nākamajā nedēļā, varētu tikt apspriestas nianses tam jau, kā šis koridors darbosies. Tas ir ļoti svarīgi šī brīža apstākļos. Vai jūs zinat, kurā dienā nākamajā nedēļā varētu būt šāda vienošanās? Nu, pagaidām vēl precīzi datums nav nosprausts. Nu, šobrīd ir ļoti grūti paredzēt precīzi, ja mēs runājam par nu, šī brīža konteksta apstākļiem, kas ir Ukrainā kar ar Krieviju. Drošības speciālis Edvards Lukas ir norādījis, ka pēc viņa
domām, Ķīna varētu būt pasaules labākā cerība, ka necilvēcības Ukrainā tiks pārtraukts apturēts piekdien. Ķīna pārsteidzošā kārtā atturējās piedalīties balstojumā ANO, kurā tika nosodīta Krievijas rīcība pirms pāris dienām. Tas atkārtojas. Taču Ķīnas ārlietu ministrs Wang Yi ir piedāvājis arī kļūt Ķīnai par starpnieku pamiera panākšanā, vai ticat šāda risinājuma iespējamībai? Nu, Ķīna, protams, spēlē ļoti būtisku lomu Āzijas reģionā. Mēs uzskatām, ka visiem vajadzētu skaidru gaišu saprast, right after President Putin decided to Putins izstrādāja tātad īpašo atturēšanas režīmu, jeb programmu piedraudot ar kodola ieroču izmantošanu. Pirmā valsts, kas nāca klajā ar oficiālu paziņojumu, bija Ķīna, un ja mēs skatāmies, nu tātad, ko Ķīna pateica diplomātiskajā valodā, tad tur var atrast nepārprotams norādes uz to, ka nevienai valstī, tai skaitajā Krievijai, netiks ļauts spēlēties ar savu kodo arsenālu, nu tā bija nepārprotami norādus to, ka Ķīna nu, stingri iestāsies tātad šajā jautājumā tātad pret Krievijas agresiju. Šorīt mums bija arī bijušais bruņoto spēku virsnieks, militārais eksperts, ko mēs iztaujājām un mēs viņam jautājām. Nākamajās dienās ir gaidāms vēl cits necilvēcības no Krievijas puses, jo nekas nenotiek šobrīd pēc Krievijas plāna, un mēs augst apbrīnojam Ukraiņu spēju cīnīties pretī, tas mūs ļoti iedvesmo, mēs esam tiešām ļoti, ļoti iespaidoti no tā, kas notiek Ukrainā, kur jūs smeļaties šo te drosmi. Paldies par laipnajiem vārdiem. No vienas puses tātad mums apdraud nāve, tātad ir pāreņi, tātad arī ir tātad tiek uzbrukts dažādiem sociālajiem objektiem, slimnīcām un tāpat tās arī pāreņi nāmiem. Mēs redzam arī, ka sievietes dzem pagrabos, metro stācijās cilvēki ir nu, saliedējušies un palīdz gan ar naudu, gan ar ēdienu, un tas ir ļoti iespaidīgi. Cilvēki pat ar neabruņot stājās pretī okupācijas spēku tankiem un veido šos te dzīvos vairogus. Un, nu, parasti pilsoņi izrāda tādu varonību, kādu mēs nekad neesam pieredzējuši kopš Krievijas kardarbības uzsākšanas, un ja mēs paskatāmies uz Putina kārtējo marazmātisko runu vakardien par Krievijas tālākiem militārajiem plāniem, tad viņš apgalvoja, ka viss notiekot pēc Krievijas plāna, lai gan mēs pilnīgi droši un mūsu partneri arī pilnīgi droši arī no vienprātīgi ir to uzsvēruši un atzinuši. Tas, ko mēs zinām, ir, ka nekas nenotiek pēc Krievijas plāna, un, protams, Krievija ir šobrīd ārkārtīgi ar to neapmierināt, jo tūkstošiem Krievijas karavīri ir krituši uz Ukrainas zemes un zaudējumi ir Krievijai pat lielāk nekā Afganistānā un Sīrijā un tie gaisa uzbrukumi, ko Krievija veic un bombardēšana un tās bumbas, ko viņi ir nometuši uz mūsu zemes, nu neļauj viņiem panākt viņu taktiskos vai strateģiskos mērķus, tā kā šobrīd viņi ir gatavi vienkārši apbērt mūsu ieskaitot nevainīgs civili iedzīvotājs ar milzīgu propagandas vilni. Mēs zinām, ka Krievija miljārdiem eiro jeb ASV dolāru tērē, lai radītu viltus ziņas, pasniedzot Ukrainu kā fašistisku, neonacistisku ekstrēmu valsti, kas ekstrēmistiskiem uzskatiem piedalītu valsti, kas īsteno genocīdu. Un Krievijai vienmēr ir bijusi vēlme atrast ārējo ienaidnieku, lai novērst iedzīvotāju uzmanību no
valstī notiekošajiem dzīves problēmām, dzīves apstākļiem. Nu, klasisks veids, kā tiek manipulēts ar Krievijas iedzīvotāju prātiem, nu, parādot, ka ienaidnieks ir kaut kur tur ārpusē, lai neviens nepievērst uzmanību iekšpolitiskajām problēmām, kas Krievijā ir. Nu, ļoti samilzušas ir īpaši ņemot vērā sankcijas, ko dažādas puses ir ieviesušas pret Krieviju.